Maestro Raimonds Pauls ir teicis, es zinu, Tukštēlo, ka tu beigsi dziedāt, bet kad tu sāksi dziedāt, to gan es nezinu. Tā ir, jā. Viņš vienalga jūs aicina uz koncertiem un... Nē, nu, Paulam ir ļoti liela humora izjūta, un ja kāds nesaprot Paula humoru, tad viņš pats ir vainīgs. Jo ne viņš ir tik astas humors, cik trāpīgs. Un katrā viņa humorā ir zināma taisnība. Un Pauls, nu, bet vai tā nav providence? Vai tā nav providence, ka Pauls tev iedod dziedāt cielaviņu, viņš ir pasauc? Un saka, zini, es te dzirdēju, ka tu staigā pat teātri un zem deg un kaut ko dungo. Tad es, nu tā, es biju cielaviņu jau iedziedājis vienā jaungada raidījumā, nu tad man te ienāca prātā iedot tev vienu. Un viņš bija uzrakstījis cielaviņu un smaidas, ja? Un pēc dienas atnāku un nevaru knap pasaku, zinu, cielaviņa ir pareizā augstumā, bet smaidas, nu, nav. Viņš teica, nu, labi, tad tev paliek tā cielaviņa ar tām smaidām, es centīšos to vien to savu duetu savākt atkal kopā. To viņš domāja par Noru un Viktoru. Un tā ar viņu tur nodziedāja. Nu, bet vai tā nav providence? Tu nodzied pie Paula Cielaviņu, un pēc gada es tev šitā, manas krasiņš teica, par ko tu uztraucies, jo tad bija, nu, nebija dzīvais ieraksts, bet ierakstā, ka mēs sakam, faņera. Un šitā, ka tu neko nesaproti, kas ar tevi notiek, pēkšņi, nu, ne jau es uzvarēju tajā, bet uzvarēju Paula dziesmu, bet vai tā, kādam laimējas aktierim? Un vai tā katram dziedātājiem laimējas, ka tu bija Jāzeps turpat? Jāzeps tikko iznāca. Un tu, nu, kāds lai man pasaka, var kāds arī te padomāt, ko tas Pukštrilu tagad zina, pa providenci runā. Bet kā lai man tas ir, man jānodarbojas ar šo lietu, man vajag manifestēt šo lietu, jo ar mani tā ir bijis. Es saku, ir bijušas grūtas lietas, bet es runāju par tām lietām, kas ir apliecinošas, kuras ir nesaprotams. Visi citi sapņo par Paulu. Un viņš ir mūs ar Spanovski 10 gadus savā paspārnē. Es domāju, ka un, nu, ja Pauls kādu brīdi tev atstāja malā, tad esi laimīgs, ka viņš tev vispār ir paņēmis. Vai jūs atprātojies, kāpēc tieši jums? Nē, es to nevaru, es tagad saku, es nevaru saprast. Es nevaru saprast. Un kāds vēl tur apvainos reiz Pauls tajā brīdī kaut ko zina, apskaitās un ko Pauls ir tāds, ka mēs tad padomā par sevi, kāds tu pats esi. Nu, kas ir jābūt, nu, Pauls ir ģēnijs, nu, Kalniņš ir ģēnijs, nu, mums ir ģēnija, mums ir kordiriģenti ģēnija, mums ir muzikanti un mēs esam bagāta tauta. Un Pauls, nu, piedodiet, nu, es esmu tikai izpildītājs, piedodiet. Piedodiet, un ja es varu strādāt ar tādiem cilvēkiem, šajā dimensijā es domāju, ka man nav par ko sūdēties. Jo viss, kas ir gadījies greiz ar mani, ir mana paša vaina. Reizēm ir pat svarīgi arī ļaut sev kļūdīties. Nekā tu neizdarīsi. Tur, nu, Mūks sēž tur tajā celē, viņš arī kļūdās, un nevis nevar pateikt. Šādi nodzīvot ir visgrūtāk, bet ko tiekšā pārdzīvot vien viens. Un aktērim ir tā, ka tev ir pilnīgi otrādi jārāda, un tu pierod, ka tev ir jārāda uz skatuves, un man ir mazas aizdomas, ka šis pieradums, ieradums iezogas arī dzīvē. Un tad iznāk dubultspēle. Jau tā cilvēks dzīvē spēlē nebūdams aktieris. Un aktierim, es esmu izdomājis, iznāk tāda dīvaina dubultspēle, ka viņš spēlē un vēl spēlē, kas, ko Krievi saka, masla maslinaja. Un tad šajā brīdī tev ir jāpadomā ar galvu. Tā ir ļoti kutelīga lieta, jo parasti cilvēki spēlē, bet ja tu aktieris vēl ievazā dzīvē to, kas tev ir jāspēlē, tā ir ļoti kutelīga lieta. Sargāsim sevi no pieraduma, jā. Būsim īsti. Jā.